Bet par šo ir kaut kas, kas tev nepatīk, ko tu smilsi. Jā. Trīs reizes pat roši, ka tu nepatābūju zāk. Pieci LV Vlogs. Es centos. Šoreiz pieci LV vlogā dosimies uz Daugavpili. Daugavpili raksta lielo burtu, kur norisināsies Drifta festivāls. Festivālā tiksimies ar Driftei Rikētiju Pirsulu, sakosim līdzi visu sacensību gaitā. Ir 9 no rīta, stāstu šim gaitā. Mēs atgriežamies pagātnē. Ir pirmdiena, un mēs esam gatavi sniegt tev ieskatu Ketijas treniņbraucienā. Gribētu teikt, ņemot vārā Latvijas ceļu, šitās būtu vienīgais veids, kā braukt rūpaši. Kā tu būsi vairāk sabijusies? Nē! Ir robežs, tāpēc ir jāsāk ar to sveicienu 5LV vlogā, vai jūs to nekad nedarāt? Kā jūs to darāt? Esam Prīstīs Rīs trasē. Esam šeit kopā ar Ketiju Pirzuli, motosportisti. Iepriekš mēs tev zinājām kā burātāju. Jā. Kas notika? Dzīve mainījās, dzīve iet uz priekšu, nāk kaut kas jauns, kaut ko citu gribas pamēģināt. Kas ir lielākais autosports? Nu, ne autosportā, bet iepriekšējā sportā. Olimpiskās spēles. Es biju, es redzēju. Nākamais! Tas, ko mēs arī braucot šeit runājām, bija tas, ka mēs arī gribam parādīt, ka jūs arī trenējaties. Nevis tikai sēžam mājās, sacensības, labi, mēs braucam. Kas ir tas, ko iegūst trenējoties? Kas, kā tieši notiek šis treniņa process? Kā vispār? Kurš tev kaut ko saka, nesaka? Vai kāds sēž blakus un kliedz virsū? Dažkārt sēž blakus un kliedz virsū arī, jā, bet vispār jau tas notiek. Man personīgi tas notiek par tādiem mazajiem solīšiem. Tu brauc, kaut kas nesanāca. Tu centies saprast, kas tur nesanāca, kas jāpielīk, vai varbūt kas tur izāk jānoņem, kas manā gadījumā dažkārt varbūt gāzi, vai bišķiņ mazāk, vai varētu izjaut tieši vairāk. Un tā pa bišķiņam tu tā kā lietas klāt. Centies saprast, tā kā dejotājiem. Nu, viņi arī neiemācās visu deju uzreiz vienā dienā. Viņi vēl vienai kustībai. Nu, mēs diezgan līdzīgi tikai ar stumēšanu. Ko tu ieteikti darīt cilvēkam, kurš iespējams viņš brauc uz šajām, viņš skatās šos treniņus, viņš iespējams apmeklē arī sacensības, sēž tribīnēs, un viņš saprot, ka viņš grib sākt. Skaidrs ir finanses, tas ir viens, bet ar ko viņš var sākt, ir jāmeklē. Nezinu, kā tu jau iepriekš mēs iepazināmies ar to mašīnu žurka. Jā, žurka, manējai žurečka. Nu, vispār jau parasti tā arī ir standartā meklē BMW E36 vai E46. Nu, tas ir tāds vislētākais, vispieejamākais. Nu, jāatzīst, ka arī Latvijā viss nobraukātākais tāds padzīvojis savu dzīvi. Viņš teicumā, ka ir arī iemesls. Pilnīgi noteikti, jā. Bet, nu jā, tas ir tāda standarta komplikācija. Aizmuguši piedzi. Nu, ja ideāli, tad kaut kāds 2.8 motors, tad jau visam labi. Nu, tad jau palējām atbrauc uz trasu un brauc. Tā arī sāka pagājušot reāli. Un vēl mēs iepriekš dzirdējām arī to, ka tu ar 5 mašīnas. Kā tu izvēlēsi, kura būs tā īstā, ar kuru tu dosies trasē? Nu, pagaidām trases, nu tā kā vispār trases auto ir tikai šis. Pirms tam bija arī vēl viens, bet tas bija tā kā vairāk kā mini šosejai. Bet, nu, tas pats garas tāvo. Nu, sievietes ar kurpus izvēlās, nu ir cits, kas izvēlās mašīnu. Paldies tev, bet mēs vēl turpināsim pre Daugavpilī. Tu esi par Daugavpilī, vai ne?
vieta, kurā mēs atrodamies, ir Daugavpils. Tas ir centrs Daugavpils, vai tā ir nomala? Jo mēs braucām pa zemes ceļā, tāpēc es apjuku. Tā ir galīgi nomala. Jā. Es nezinu, godīgi sakot, es atrodos otro reizi. Tā pašā kvalifikācija bija pirms 3 stundām. Kā tev veicās, tavuprāt? Labi, īstenībā bija rīktīgi labi. Pirmais mums bija 2 braucieni. Pirmais bija rīktīgi super. Otrajā es gribēju vairāk jaudas pietrūka, mašīna neizturēja. Bet pirmajā es parādīju tā kā rīktīgu tādu klasu. Nu, cik nu es vien varēju, man liekas, no sevis izspiest, tas arī tas bija. Kā tu pavadi laiku, vai tev pašā nav jābrauc? Vai tu skaties, ko dara citi, vai ej sēdēt kaut kur atdzesē mašīnu un negribi skatīties, kā viņi ko dara? Nē, patiesībā ļoti vērtīgi, manuprāt, ir pastīties kā citi, kā brauc, jo, zini kā, tu redzi, kāds ir viņa kļūdas, tu vari izanalizēt, ir īpaši tā kā treneri kopā, nu, es saprotu, tu varbūt esi apradāt viņas. Nu, pa lielam gandrīz. Es saprotu, tagad rīzumā būs lielie braucēji. Ko nozīmē lielais drifta? Nu, lielie džeki ir vairāk, tā kā viņiem ir vairāk jaudas. Viņiem tās mašīnas ir nopietnākas, un viņi nekad ar viņām pa ielu nevar braukt. Ja mēs vēl varam iziet tehnisko apskatu un braukt, tad viņi nekādīgi nevar. Viņiem ātrums ir lielāks, dūmi bieži vien ir lielāki. Un, nu, bieži vien cilvēkiem labāk patīk skatīties, nu, tur tomēr bīstami un ātrs viss notiek, nu, tāds baigais tāds actions. Tāpēc, ka te ir vienmēr tā atmosfēra arī, tāpēc es sauc par tā kā vairāk drifta festivāli, jo te ir vairāk tūsiņš un brīvāka nedaudz tā atmosfēra. Jā, labi, paldies tev, lai, protams, veicās, varē? Roberts? Ups, aizrāvos. Tolī būs putekļi, dūmi. Man nepatīk, bet viena lieta, kas tev ļoti nepatīk. Iespējams, kas izklausīties dīvaini, jo man ļoti patīk vasarā. Šādā karstumā ļoti grūti ir eksistēt. Bet par šo ir kaut kas, kas tev nepatīk, ko tu zvīlsi. Jā. Īstreiz par to, ka tu nepatīk zāru. Tur konus saizu izvēlēt. Mēs varam tagad runāt, jo būs mazāk skatums, jā, būs nākamies. Jā. Tā, tad man ir sakrākšies jautājumi. Dažas lietēts ir kolēģi. Kas ir spoteris? Spoteris ir tā kā treneris. Viņš skatās šodien. No malus un saka, kas bija labi, kas bija slikti. Tā kaut blīgā mērī interesanti rezultāti. Lielāku kolēģi vai mazāku vai kaut kur mums pieras tā kā biķenieku trasē, kur notiek. Bet kā, piemēram, ir, ja viņš tev saka, o, nu tev tur jābrauc ātrāk, tiešām var arī to izdarīt, tas viss sanāk un aiziet. Jā, nu, es arī esmu mēģinājis tā, ka, nu, piemēram, sēž kāds braucējs blakus un saka, piemēram, tagad kārs, vai tagad norādīt. Jo tikai tā, tu saproti, kas nu tur ir jādara, nevienmēr jau tikai braucu, vai arī, lai kāds pamāca vēl. Jā, un mēs esam daudz arī redzējuši daudz un dažādas dizainas, nu nav tā, ka visas mašīnas būtu baltas, melnas vai palākas. Kādēļ ir svarīgs dizains? Jo es saprotu, ka viņš ir svarīgs, jo katram ir savi kaut kādi vārdi, nosaukumi, iesaukas. Nu, tas ir diezgan daudz skatītāju sports. Un tas, kāds ir tavs izskats, ne tikai interesē skatītājs patiesībā, to vērtē arī tiesneši, jo arī tiesnešiem tas ir svarīgs, kur ir brauks izskats. Un nekas tu izskrīt nost, jau karājās, tas nav baudāms skats. Kas ir galvenais, ko viņi vispār vērtē, jo mēs redzējām tiesneši sēž, skatās, kas ir tas, kam viņi pievērš uzmanības vairāk? Vispār daudz dažādas sarežģītas lietas. Viņi pirms kārtām satricu, kam tā kā īstās, ko viņi vērtēs, kurās vietās vērtēs. Un tur ir piemēram līnijas, cik ūdeni tu izbrauc, vai tu tur mētājies šurku turku, vai tu tur tā smuki viens, tu tā kā līkums smuki otrs līkums. Nu visāds tāds mazas nianses, cik daudz izmanto to hidraulisko roku, cik agresīvi to ir brauc. Kā tev pašai ir, vai tu pamani arī, nu, piemēram, mēs skatījāmies arī cilvēks, kurus pazīst, vai pamani viņu kļūdas? Nedzirdē, jautā! Vai tu pamani arī citu cilvēku kļūdas brīdī, kad skaties, vai vērtē? Nu, protams, tas arī ir svarīgi, ka patiesībā ir pat jāvērtē, ir jāredz, lai tu pēc tam saproti, vai tu tādu kļūdu izdari, jo tu neredzi citu kļūdu, skatu, tu vari zināt reāli savas kļūdas. Labi, paldies, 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 mums ir paldies, mums ir paldies, mums ir paldies, mums ir paldies. Paldies, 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 paldies.
Tev ir uzdevums tagad. No. Tev staigājot pa šo mehānisku pilsētiņu, ir jāatrod un jāparāda skatītājiem, kura tev mašīna vislabāk patīk, lai viņi var noraustot. Es jau zinu. Es labāk, ka Roberts to negaidīja, to negad ir jūtas Roberts, un Valters var to nojaut, bet tur ir tā. Tev patīk Roberts? Jā. Ā, mašīna tā. Jā, varēm, mēs dzīvosim, mēs redzēsim. Es esmu gatavs. Ja iepriekš mēs bijām trasē, ja šis tiks sabotāts pareizs, kā es esmu iedomājusies, ja iepriekš mēs bijām trasē, tad šobrīd mēs atrodamies boksā, kur patiesībā notiek ļoti liels darbs, patiesībā varētu teikt, arī viens no lielākiem darbiem šajā visā. Kas jums šeit notiek, jo cik es saprotu, jūs šeit dzīvot, jūs šeit tādat, jūs maināt riepes, jūs darāt visu šeit, vai var nedaudz iedot mums ieskatu tajā, kas notiek? Nu, katram, man liekas, tas boks sanāk tā kā tā viņa māju teritorija, un tu tur redzi, zin kā, pārģērbies, maini riepes, labaro bērnu, viss notiek šeit. Un tad tu arī tā iekārtojies uz pāris dienām, nu, tad dzīvot reāli vairāk vai mazāk. Nu, tad te var redzēt, kur te ir rezervis daļas. Ir nobrauktās riepas, ir jau svaigi samontētās riepas. Nu, telts ir īstenībā ļoti laba lieta, vismaz kaut kāda ēniņa vai kā nerad vien gadās, ka uznāk negaisa, tad visi, protams, slēp jāzem vienas telts, jo nevienmēr visi paņem tās telts līdzi. Bet jā, tie ir... Es nevaru iedomāties, kas laikam te nebūtu. Te jā, viss... te prīcā viss, ko tev vajag, ko var ievajadzēties. Jā, tā reāli. Un jūs tiešām esat pirmākšana festivāla sajūta un tādu notikumu sajūta ar šo visu. Kādā pašā ir, nu, vai tu labi skaidrs, ka tu gadi arī iziešā trasē vispārējo, bet vai tu gadi arī šo tusiņu, jo tomēr jums notiek tusiņš savā ziņā. Jā, it īpaši tā kā tagad, jo, nu, man piemēram personīgi, nu, tur vairs viņi neprasās iet, nu, kaut kāds baigais tur festivāls, dziršana, baigā balēšanās. Godīgi sakot, man labāk patīk šitā. Pa dienu tā kā pasporto, tu, nezinu, pats ar gaļu vēl kaut ko, vakarā var mierīgi atpūsties, normāli izgulēties un vienkārši var mierīgi baudīt dzīvi. Labi, ka jūs esat atraduši boksiņu. Labi, ka jūs šis ir. Paldies, ka tu šo visu noskatījies un ja gadījumā tu atceries, kas bija tas, ko tu redzēji, tad noskaties vēlreiz. Čau! Čau!